Virtuve ir vien fantastisks vieta, kur strādāt, darboties un gatavot kolosāls ēdienus. Bet tajā pašā laikā viņa vienmēr jātīra. Mēs vienmēr tīram galdus, nodezinfecējam visādas lietas, tiksim, tāpat kā arī mūsu dēls jātīra vienmēr, lai viņš būtu tīrs. Vēl divas visnetīrākās lietas, kas mūsu virtuvē ir, ir mūsu virtuves lupatiņa, ja, kur mēs mazgājam trauksmes, parasti ir izlietnē, un otrs ir sāla trauks. Ko mēs darīsim ar virtuves lupatiņu? Tāda interesanta trika, ko es arī iemācījos, ir no viena džeka no Francijas, ir tas, ka mēs viņu nomazgājam, ko es esam jau izdarījis, vienkārši ar ziepānu ūdeni, bet lai viņu dezinfecēt, lai viņš būtu riktīgi kārtīgi tīrs, ko es izdarīšu, es iešaušu mikro vienu krāsnī, tādēļ es arī uzliku šķīvīšu. Lai mēs ieliekam uz divām minūtēm, un tad mums būs perfekti dezinficēts trauku lupatiņš. Lūk, mūsu mikrovilna krāsnī sausā švamī tagad ir smaržīga, vēl var redzēt, ka viņa ir nedaudz lietot, bet viņa ir dezinfecēta.